Re, viss ēters ir te! Decembra pirmajā nedēļā notika vairākas sešas slepkavības, kas visas šķita tādas kaut kādas absurdi nežēlīgas, bez motivācijas. Un tas bija par 90. Drusku par daudz, un tas radīja visādas versijas, un par esi sāka runāt par maniaku. Tas viss notika 1997. Gadā. Gan tā laika preses publikācijas, gan laika biedru atmiņas rakstnieks Jānis Joņevs tagad ir apkopojis savā detektīvu romānā Decembris. Toreiz mīklainais maniaks tā arī netika notverts, un šajā grāmatā autors turpina pētīt to dienu faktus. Varbūt tas ir tāds stāsts par mani pašu, kā es te spēlēju izmeklētāju un arvien dziļāk tur iegrimstu tajā izmeklēšanā, un sākumā tas ir aizraujoši un interesanti, bet kādā brīdī tas jau kļūst tā diezgan smagi. Jā, tas varētu būt viens sižets, jā, par mani pašu kā iesācēju izmeklētāju. Kurš Rīgas mikrorajonos slepkavoja cilvēkus? To apraksta prese, jo īpaši dzeltenā. Autors šīm publikācijām izsako chronoloģiski un maksimāli dokumentāli. Paralēli tam atklājot arī tolaik sabiedrībā valdošās norises, intereses un vērtības. Nu, es neesmu neko tur piedomājis klāt. Nu, es savaldīju sevi, jā, bet nu, dažreiz jau kaut ko atstāstot, mēs tāpat interpretējam. Bet, nu jā, es centos būt turēties pie dokumentālas patiesības, bet tā patiesība jau arī var visādi šķobīties, un tur ir cilvēku atmiņas, tur ir grozās, un arī prese jau tajā laikā ļoti pretrunīgi rakstīja, un es neesmu neko piedomājis pats klāt, bet nu, es nevaru garantēt, protams, ka tas viss ir patiesība, bet, nu, centos. Lai korektāk izklāstītu materiālu, autors ir izstudējis kriminālo nodarījumu arhīvus, darbus kriminoloģijā un noziedznieku psiholoģijā. Jānis Joņevs atzīst, ka detektīvs kā žandrs viņu vienmēr ir vilinājis. Tieši šo tēmu, šos notikumus, tos es nosacīt nejauši uzdūros, bet tas ir tur jau pirmajās lapusēs izskaidrots. Bet, nu, jā, nu, kaut kāda neveselīga interese par briesmīgām lietām tur laikam piemīt man, bet nu, man vienīgajam jau. Nu, šo jautājumu es mēģinu arī izprast drusku grāmatā, kāpēc tas mūs interesē. Jāņa Joņeva decembri klajā laidas interneta žurnāls Satori. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.